Sveiki! Es jums vēlos pastāstīt, kāpēc es tik ļoti mīlu Coral Club produktus. Manam mazajam bija tikai 6 mēneši, un viņam sāka parādīties ekzēma. Un viņa bija ļoti traka, viņam bija pa visu seju, viss sakasīts, niezēja. Mazais bija ļoti nemierīgs, raudulīgs. Mēs gājām pie ārstiem, protams, mums izrakstīja visādus krēmus, bet mums tie krēmi nepalīdzēja, palika ar vien sliktāk un sliktāk. Un tad es nejauši uzgāju rakstu par Coral Club produktiem, kad viņi nāk no dabīgām vielām. Protams, es vēlējos palīdzēt, jo man ļoti patīk un interesē dabas produkti. Mēs pamazām sākām attīrīt organismu, lietojām arī eļļiņas, dzērām ūdentiņu. Mums rezultāti jau pamaz parādījās apmēram pēc kādām divām dienām. Jau varēja redzēt, kad ādiņa paliek smukāka. Pēc visām programmas attīrīšanā mazajam ir pilnībā atkāpusies ekzēma. Viņš ir kļuvis dzīvespriecīgāks, saldi guļ. Un, protams, ja mazais ir laimīgs, tad arī vecāki ir laimīgi. Jau ir pagājis vairāk kā gads, un ekzēma mums vispārībā vairs nav parādījusies. Un šogad nolēmu arī es uzlabot savu veselību. Protams, kā jau visiem ir dažādas veselības problēmas, man arī. Un es pieteicos izmainīt savu dzīvi 90 dienās. Nu, ir pagājuši jau gandrīz 90 dienas. Rezultāti ir acīm redzami. Man bija problēmas ar ādu. Viņa man ir kļuvusi maiga, un man sprēgāja šeit visas rokas, viņas ir maigas. Tad arī man ir bijis sāpes, gan kājās, gan mugurā. Tās arī man ir pazudušas. Vēdera uzpūšanās bija, ko es vairāk nejūtu, jo man pilnīgi tas viss ir aizmirsies. Bija arī nedaudz liekais svars. Es esmu nometusi 10 kg, par ko es tikai priecājos. Tas ir neliels bonusiņš tam, kam es uzlaboju veselību. Un ja tev kaut kas interesē no šiem produktiem, vai arī tu vēlies uzlabot savu vai radinieku veselību, droši raksti man, es tev palīdzēšu.